ormai ne avevo detto basta, ma non è il parco al retto, il regolato, Fredrik Svart, Fredrik Svart si smantò, CSKA Fludo, Sam Zon, Zila Svenesson, perfekto spela Mikels Redlis. Edi Bīnsson, redzam, Mikels Redlis viduzonā pārkvē ripu un 2 pret 1 izslidoja lielisks piespēle un Fredriks nekļūdījās no vārta priekš. Lai kā centās jaunais talentīgais Marčenko. Pols, Cibuļskis, labi. Un jā, diemžēl Tomas Šurovijs. Jā, pirmie vārti terēnā Rīga, nespēlējot Rīgas Dinamo Kreklā. Tur... Tūs distance šeit grūti bija Krisam Koltam. Metiens no zilās līnijas. Miķels Rēnlīgs. Ozoliņš ripa vārtos! Lielisks metiens Sandu Ozoliņu izpildījumā. Un tīlstošā kombinācija noslēdzās ar neatvairām Sandu Ozoliņu metienu. Komandas kapteiņš rāda priekšzīmi. Nu, redzam, Miķeļa Rēnlīgā. Nu, visu. Praktiski zonu apslidoja un izdarīja precīzi piespēli. Un piespēle arī ir tikai Miķelim Rēnlīgam un vārtskojai Sandis Ozoliņam. Lucenius. Piespēle un Podziņš! Ainārs Podziņš! Otrie vārti un otrie vārti pret Maskavas CSKA. Izsvietiens augšajā stūrī. Nu, lieliski arī piespēli pacīnījās Roberts Bukarts. Un atstāja piespēli Aināram Podziņam, kurš nekļūdīgi meta vārta augšajā stūrī. Tomašs Surovijs. Un lieliski ar... piespēli, 3 pret 1. Sprucs. Miķels Rēnlīgs par vārti! Redzam, Rodrigo Laviņš šo pirmo piespēli ādē no savas zonas un lielisks piespēli Jāņas Prukta izpildījumā. Un... Balsa pauzīte Miķelim un Julius Šuklers pieprasa pusminūtes pārtraukumu. Zona, ja CSKA paņems ripu. Pārtver ripu. Tā tad nebija zona un Širokovs būs vārtus. Nu, strīdīga situācija. Vienāgos sastāvēs. Nē, realizēs kāds kolēdā. Jā, tieši tā, vairākumā CSKA iemet. Kris Kolts bija jau aizķēris ripu, bet tā tomēr izslīdēja cauri. Kā rindās, Reķis. Cīnās ar diviem pretspēlētājiem. Un ripu vārtos. Tomašs Surovijs, otrie vārti viņam šajā spēlē. Komandu. Nu, skatāmies, kāds viss notika. Paspēja it kā Holts pārvietoties jau uz pretējo pusi, bet perfekti trāpījies Rovijs. Uzbruk Miķels Redlīgs, Galviņš. Miķels Redlīgs dod ripu vārtu. Ripu! Ripu vārtu! Gultis Galviņš un cīnās vārtu priekšā. Un... Par skaidru, bet, nu, protams, ka var saprast arī CSKA. 5-3, 7-51, jāspēlē 5-3. Miķelim Rēnlīgam trešais rezultativitātes punkts šajā spēlē. Buskovs pāri vārtiem lido ripa un tur Rilovs vārts. 10 sekundes vēl. Bet uzbrukumā CSKA nepadodās armijas komandas. Buskovs pārliecinoši ar ripu un Jēkabs Rēnlīgs aizstāvot vārtsvergu. Bucāja jau tur krietni. Es domāju, tieši tādu pat šī atmosfēra būs arī nākamajā spēlē. Trešdien, kad mūsu komanda tiksies ar... Nemazāk principāliem pretiniekiem Minskas Dinamo. Kris Kolts vēl pēdējā minūtu sekundē glābi savu komandu no vēl viena vārta zaudējuma. Tas gan nebūtu mainījis spēles likteni, bet 5-3. Rīgas Dinamo uzvaras, skaista uzvaras, skaistās spēlē.